Nu, ko Kristers Ansons uzreiz pēc finiša pasaules čempionātā šoseis riteņbraukšanā grupas braucienā šodien. Kristers, ar kādu domu no rīta cēlies? Es cēlos ar domu, ka jau zināju, ka šodien būs ļoti grūti, bet es arī biju gaidījis, ka neaizies tā tik liels atrāviņas un vairāk būs grupas finiša, bet jā, un es cēlos, es gaidīju, ka būs grūti, bet tomēr bija vēl grūtāk nekā gaidīju. Par trasi, kāda bija tā un cik viņa ļoti bija piemērota tavām labākajām īpašībām? Trasi bija diezgan ātra, ātrums īsti nosnegāja, bet dēļ tiem lielajiem pagriezējiem arī bija tas viss stiepiens un arī sašķīta pa mazākām grupām. Tas arī, un man liekas, priekš manis normāli, bet vienīgs, jā, nesnāstu beigās parādīt. Runājot par tempu trasē, kāds tas bija un kas bija tās valsts, kas kontrolēja to visvairāk? Diezgan daudz valsts, kas nebija tāda viena noteikta, kā piemēram U23 braucēja. Bija ritāģi, tur, nu, viss tā. Cik es tur biju, skatījos, tad diezgan daudz arī vāciešu piesaistās. Tās lielvalsts viss pārši arī strādāja. Un tēmas bija diezgan milzīgs. Visu laiku bez apstājas. Sezona arī tev ir noslēgusies. Kāda tā ir bijusi? Sezonas sākums bija tāds, nu, normāls priekš manis. Un tieši tās starptautiskās sacensības. Un tad sezonas vidū atkal man bija sliktāk, jo es saslimu. Tad es atgos un sezonas beigām diezgan labi. Bet tā kā šī pēdējā gonga, tā sezona jau sāk beigties. Un gandrīz labākā forma, bet...